Šis ir Izraēlas valsts jubilejas gads. 14. maijā apritēja 75 gadi, kopš Ebreju Nacionālā padome pieņēma neatkarības deklarāciju un pasludināja Izraēlas valsti. Latvijā šo notikumu svin ar Izraēlas teātra Gešer viesizrādēm Dailes teātrī. Gešer, kas ir viens no vadošajiem Izraēlas teātriem un piedalās festivālos visā pasaulē, mūsu valstī uz dažādām skatuvēm pabijis vairāk kārt. Izrāda tunelī ir mūsu teātra dramaturga darbs, kas pašreizējā kontekstā ieguvis citu nozīmi, un esam sākuši lielo turneju ar šo izrādi. Tēma ir cīņa par zemi, un nav skaidrs, kuram īsti ir taisnība. Izrādās, tas ir aktuāli arī citur pasaulē. Otra izrāda saucas Neatskaties, tā ir pavisam jauna. Lai arī sakņojas sengrieķu mītos, arī tā ir ļoti aktuāla par cilvēkiem, kuri bēg no kara. Kultūras ziņām bija iespēja noskatīties Irada Rubinšteina politisko satīru Tunelī, kas mājās Izraēlā 5 sezonas ir allaž izpārdota. Dramaturgs Rojs Hens uzsver, atšķirībā no kino, teātris ir dzīva māksla, kurā iespējams miedarboties ar skatītāju. Un tieši skatītājs ir tas, kurš izlemj, kā noslēgsies stāsts par Tunelī iesprostotajiem Izraēlas karavīriem un Hamas kaujiniekiem. Mostly the audience chooses. Lielākoties skatītāji balso par labo izrādes iznākumu, bet tas ar laiku mainās un arī saistībā ar to, kas notiek realitātē. Jo vairāk konflikts sāsinās, jo biežāk cilvēki izvēlas sliktās beigas. Bet es nesaku labs vai slikts, bet gan balts vai melns, jo baltajā ir sava melnā daļa un melnajā sava gaišā. Un ir cilvēki, kuri nāk uz šo izrādi vairāk kārt, lai redzētu abus atrisinājumus. Izrāde nav dokumentāls stāsts, bet mērķis ir sabiezināto krāsu versijā parādīt, ka ik viens ir atbildīgs par situācijas iznākumu, jo tieši to arī nozīmējot demokrātija. Man ir īpaša cieņa pret Izraēlas tautu. Viņi ļoti tomēr ar lielu humāna izjūtu parādīja arī Palestīnas pasauli, Palestīnas cilvēks. Kad es tagad domāju par Krieviju, par Ukrainu, es tā domāju, ka šeit tieši tas ir piemērs, ka var atrast kopējo valodu, ja ir cieņa, ja ir uzmanība vienam pret otru. Ļoti patīkami dzirdēt ivritu, jo es saprotu ivritu. Es dzīvoju bērnībā 4 gadus Izraēlā. Par kādu finālu jūs nobalsojāt? Es nobalsoju par labo finālu. Es balsoju, ka gaismas tuneļa beigās nepastāv, jo man šķita, ka tā būs tāda, diezgan interesants nobeigums. Tāpēc bija nedaudz pārsteigta, ka tomēr bija tas pārsvars, ka pastāv gaisma tuneļa beigās. Izraēlas teātra viesošanās pie Latvijas skatītājiem noslēgsies ceturtdien ar izrādi Neatskaties, kas veidota pēc Žana Anuja Lugas Ēridīka motīviem. Zane Brikmane, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija. Yeah, but who?